Re! Viss ēters ir te! Lai vairotu sabiedrības zināšanas par dienestu zemesardzē un aicinātu tai pievienoties, aizsardzības ministrija sadarbībā ar zemesardzi decembrī rīko kampaņu Esi drošs, esi zemesargs. Gan par kampaņu, gan par šī brīža izaicinājumiem. Šorīt saruna ar zemesardzes komandieru brigādes ģenerāli Egilu Lišinski. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ko tad līdz šim ir iezīmējis, drīz jau jāsaka, aizējošais gads, 2021. Gads, kā veids ar zemesargu apmācību un arī rekrutēšanu? Šis gads ir bijis notikumiem bagāts, un tiešām zemesardze ir bijusi arī paša notikumu centrā. Mēs gan arī esam aktīvi iesaistījušies apmācībā, militāra apmācībā, bet arī ļoti plašā mērogā snieguši atbalstu dažādā veidā sabiedrībai. Gan Covid izplatības ierobežošanas pasākumos, gan arī mūsu robežu stiprināšanā kopā ar valsts robežsardzi. Pandēmija ir savi kritumi, savi kāpumi, bet kā ir ar interesentu pievienošanos zemesardzē šajā laikā? Jā, šis nav bijis labvēlīgs laiks rekrutēšanai, jo, kā jūs ziniet, arī pašlaik šī te komunikācija mācību iestādēs dažādās institūcijās ir diezgan ierobežota. Mēs nevaram ierastā kārtībā iet runāt par sevi, reklamēt sevi. Līdz ar to, protams, mūsu rekrutēšana ir savā ziņā cietusi. Šī saiknē ar sabiedrību ir saglabājusies, mēs darbojamies, bet informēšana par sevi kādreiz nenotiek pietiekoši augstā līmenī. Tādēļ arī šī te kampaņa, kurā aizsardzības ministrija sadarbībā ar zemesardzi vēlas iepazīstināt vairāk ar zemesardzi, ar tos saturu mērķiem un arī tādām lietām, ko sabiedrība lielākā daļā varbūt arī īsti nav informēta. Kas ir tie kritēriji vai varbūt kādām īpašībām ir jāpiemiet cilvēkiem, lai pieteiktos par zemesargu? Cilvēkam jābūt Latvijas pilsonim. Jāaiziet veselības pārbaude, protams, tiek pārbaudīta kriminālā pagātne, un faktiski tie arī ir lielākie kritēriji. Nekādu īpašu specifisku tādu atlases kritēriju nav. Zemesargi pēdējā laikā piedalās daudz ļoti tādās nozīmīgās lietās. Ir, piemēram, palīdzējuši izbraukumam vakcinācijās arī lielajos šajos vakcinācijas punktos, par drošību rūpējušies, loģistika palīdzējuši organizēt, palīdz arī uz robežas robežsargiem. Tad saspringts laiks tomēr zemesardze izskatās. Tas ir diezgan saspringts. Un, protams, arī tas no zemesargiem, izvirza zemesargiem augstas prasības, jo zemesardze tā ir brīvprātīga organizācija. Katram ir savs darbs civilā dzīvē, un līdz ar to šī te iesaiste tā ir viņa brīvprātīga izvēle. Un par to mēs varam tikai pateikties šiem cilvēkiem, jo šī iesaiste bijusi diezgan intensīva, kā piemēram uz valsts robežas no augusta vidus līdz decembra sākumam ir bijuši iesaistīti 7600 zemesargi. 7600 maiņas, faktiski 12 stundu maiņas ir tikušas nodežūrētas uz šīs robežas. Cik vispār šobrīd plaši ir zemesardzes pulks? Zemesardze pašlaik ir, ja pavisam precīzi, tad 8097 uz decembra sākumu. Bet šis cipars pastāvīgi nedaudz mainās. Gan tiek zemesargi izstājas, kas sasnieguši noteiktu vecumu, gan ir arī tādi cilvēki, kas jūt, ka viņiem ir kaut kas mainījies dzīvē, viņiem ir darbs intensīvāks vai nevar. Tas arī nav pavisam gluži zaudējums, jo šis cilvēks, kas ir izgājis apmācību, aiziet no zemesardzes, viņš kļūst par rezerves karavīru. Tāpat 8097 zemesargi šobrīd, decembra sākumā. Ja runājam par finansējumu pieejamo zemesardzē, kā ir ar to, kā ir ar tehnisko aprīkojumu un infrastruktūru? Jā, finansējums mēs tiešām pašlaik nevaram sūdzēties. Mūsu budžets ir pietiekams, lai mēs varētu diezgan intensīvi attīstīties. Notiek intensīvas centralizētās iegādes no aizsardzības ministrijas bruņoto spēku centrālām institūcijām. Kas tiek iegādāts? Mēs esam saņēmuši pietiekoši lielā daudzumā individuālu ekipējumu un turpinam saņemt.
Mēs saņemam, modernizējam savus ieročus, mēs saņemam jaunas ieroču sistēmas, pretgaisa, aizsardzības prettanku sistēmas. Un no nākamā gada mēs faktiski sāksim saņemt arī savu bruņoto platformu Patrija, transporta līdzekli, un tas ir milzīgs sasniegums manā skatījumā. Kārtējoreiz noteikti jāuzsver, ka zemesargi tie nav vienkārši tādi brīvprātīgie, kuri, es atvairos, bet paskraida pa mežiņu un patrenējas šaušanā, tā ir kārtīga armijas sastāvdaļa, ļoti nopietna patiesībā mūsu bruņoto spēku sastāvdaļa. Es domāju, jā, tā ir pietiekoši būtiska sastāvdaļa. Mēs esam lielākā sauszemes spēku sastāvdaļa. 8000, tas ir pietiekoši liels cipars. Bet es gribētu teikt, ka zemesardze piedāvā iespēju aizsargāt savu valsti visdažādākos veidos. Jo mūsu rindās ir kiberaizsardzības vienība, kur IT speciālisti var dot savu artavu valsts drošībā. Mums ir tiek veidot arī informācijas vienība. Nākamā gadā mēs uzsāksim šo te veidošanu. Mums ir zemesardzes orķestris un mums ir zinātnes grupa, zinātnieku grupa, kas, kur ir pārstāvēti augstskolu mācību spēki, zinātnieki, kas darbojas dažādos inovācijas procesos. Tā ka mums ir ļoti plašas iespējas ar jebkurām zināšanām, jebkuru profesiju cilvēks var nākt un viņš atradīs savu vietu zemesardzē. Plus vēl tam visam 30 gadu jubileju šogad zemesardzē. Varbūt kas ir tie spilgtākie brīži, kas tādā gada svinību, nosacīt svinību ietvaros ir bijuši? Es domāju, ka tas šī te parāde, kas jā, mums faktiski izdevās veiksmīgi norganizēt. Un, kā redzam, tad, šī arī bija vienīgā parāde šogad un faktiski arī pagājušā gadā neizdevās mums Covid izplatības dēļ. Un mēs kaut kā pagavām iespraukties augustā, izstrādājām pietiekoši pārliecinošo aizsardzības Covid aizsardzības plānu, pārliecinājām valsts institūcijas un mums notika šī militārā parāde, piedalījās ap 1000 dalībnieku, ap 100 tehnikas vienības un es domāju, ka tas bija tas parāds brīvības jau, es domāju. Jelgavā, kas notika. Jelgavā, es domāju, to parāde. 21. augustā, jā. Nu ko, vēl zemesardzes 30. gadienā ir pusmēnesītes atlicis, lai noteikti daudz spilgtu brīžu arī šogad, protams, arī turpmāk, un paldies zemesargiem par darbu. Ko darāt? Esi zemesargs.lv vai tālrunis 1811, kur arī var vairāk uzzināt par to, kā pievienoties zemesardzē. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies. Egils Leščinskis, zemesardzes komandieris, šorīt pievienojās.